Labvakar, Ventspelī. Pēc neilga klusuma. Man bija tā kā atvaļinājums. Dzimšanas dienu nosvinēju. Man mīļie 64 gadi palika. Un es ar viņiem lepojos. Un no vecuma arī nevajag baidīties. Galvenais, ka vajag dzīvot. Un dzīvot vajag ar prieku. Kā man nesen bija jārunā Latviešu biedrības sajietā, kādam jābūt latvietim? Priecīgam cilvēkam. Nu, un ticiet man, šis laiks tagad, nu labi, augusts enerģētiski spēcīgs. Jūs žņaudz, it kā vairāk dziedzeris, jums spiediens iet uz leju, neuztraucaties, ja vajag iedzeriet kafiju, aiziet izkustēties. Tas ir tas, kas enerģētiski ar mums notiek. Tā nav kaita, tā nav slimība. Jā, jāiztur. Es zinu, ka mēs izturēsim. Jo tanī mirklī tā jūtās gan veci, gan jauni, gan arī bērni. Tātad pārējušas grūtības. Un vai nu mums no grūtībām bail? Es domāju, ka nē. Nu, jautri mums būs. Ziniet, kā man izskatās šobrīd tā tiekšanās uz vēlēšanām, apmēram kā filmā Vella Kalpi. Kurš nu tur to atslēgu? Kuram nu dot? Nu jā, izskatās, ka tie tur, kas uz to kalnu tēmē. Tāda šaumeņa vien tik ir. Gan veci, gan jauniem. Arī man šis bija ļoti interesants laiks. Satikos ar veciem komunistiem. Gribēju pielipt. Jautri, ja tu zini, ar ko tu satiecies. Bet vieni gan es jums varu pateikt. Mums visiem kopā ir jāparūpējās, lai tiek noārdīta stūra māja, un tai vietā ir jāiestāda rodas. Jā, tur var nolikt 4 akmeņas, uz kuriem uzrakstīt Kurzeme, Zemgale, Latgale un Vidzeme. Par godu tiem, kurus tur mocīja, ar mani vecotā tur mocīja, un daudzas, daudzas citas. Bet arī pirmskaru Latvijā tā nebija laba vieta, jo arī tur darīja cilvēkiem pāri. Un tie saucamie Ūmeņu laiki un Latvijas laiki jau nemaz tik ideāli nebija. Mēs idealizējam to, ko mēs nezinām. Jo, ja atceramies diktatorus, tad visiem gribas to roku celt uz augšu. Nu, Ūmeņu paps arī cēl. Un nevis bija tik skaisti. Bija arī bezdarbs, bija arī bāra bērni, bija arī cilvēki, kur dzīvoja nabadzībā. Un arī šodien mums liela daļa dzīvo no rokas mutē. Un, protams, tik ilgus gadus it kā brīvā Latvijā, kur patiesībā nemaz nav brīva, jo mēs paši neesam brīvi. Mēs sēžam bailēs, mēs sēžam dusmās un naidā arī. Un tāpēc tik daudz mirst ar vēzi un ātri. Mums ir jāiemācās aizmirst. Ja jūs paskaties, kas notiek Rīgā, tad taisnība ap stūra māju. Rīga mirst. Zūd cilvēki. Tur nekā nav. Tad mums nevajag tādu piemiņas vietu, kur ir sāpes, nāve, naids un vardarbība. Tie ir vārdi, kur mums visiem kopā būs jāaizmirst. Mums vajag prieku. Darbu, darba prieku, un tad mēs būsim laimīgi. Jo tāda nu ir šī vieta, ka šeit var dzīvot cilvēki, kas grib strādāt ar prieku. Arī ārsti, arī skolotāji, arī zinātnieki. Es vienrīt tā, ka paklausījos, ko runā zinātnieks, kas šeies. Gudrs cilvēks, politikā iekāp, bet deputāta amatā ne. Šis nav īstais laiks gudriem un godīgiem cilvēkiem. Šis ir haosa laiks. Bet ziniet, ko viņš teica, ka jebkurš var kļūt par zinātnieku, uzrakstīt traktātu un nosaukt sevi par zinātnieku, un kāds, ka neviens tos faktus necentīsies pārbaudīt, jo viņš nemaz nevar pārbaudīt. Es domāju, un man liekas, saka daudz no viņiem. Nu, domāt jau var. Un manā jaunībā teica, nu, kā liekas, tas sasitās. Ir cilvēku prātam neapturams lietas, un tā cilvēku prāts to arī nespēj saprast. Un vai vajag visu zināt un visur to degunu iebāzt? Nu, mēs redzam rezultātu šobrīd. Cilvēks ir iebāzis to degunu,
tur, kur nevajag. Viņam ir sagribējis pārāk daudz, un viņš grib visu. Un kā man šiem cilvēkiem gribas atgādināt, izlasiet lūdzu pasaku par zelta ziltiņu, jo kas grib visu, tam nebūs nekā. Un tik un tā, priecēties par vasaru, viņa būs ne tikai augustā, viņa būs arī vēl septembrī. Un es jums novēlu to vasaru arī ziemā sevī sajust. Atā!